Você mais vai com o microfone, não tem. Que pode dizer se é só de microfone. Vai que está desgastando. Varētu uz labo šodien. Viņi vienmēr jūt, kad esmu nomāts. Man nav ko atbildēt, bet tas nekas. Viņi zina, pietiek vienkārši pajautāt. Neuztraucies, ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies mani sirds, beigas vēl ir tālu. Neuztraucies, ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies mani sirds, beigas vēl ir tālu. Tāpēc vakariņas šodien sataisīšot viņu. Neuztraucies, ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies, mani sirds, beigas vēl ir tālu. Neuztraucies, ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies, mani sirds, beigas vēl ir tālu. Ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies, mani sirds, beigas vēl ir tālu. Neuztraucies, ieslēdz divus vīrus un līs. Neuztraucies, mani sirds, beigas vēl ir tālu.